Arī Baldons skatītāji ir atbalstīt savu komandu. Baldoni ļoti izceļās ar saviem atbilstītājiem. Jā, bija Baldone. No, bija Baldone sāk. Spēlties ar Ramonas Grumbinas, Gunārs Andersons, Jānis Priede. Nospēlē pretkustībā. Ļoti labi izrausta līnija. Vai viņam būs līdzi? Būs atbalsts spēlētājs Leno Brāmanis, bet Leno Brāmanim jau uz muguras ir Kristaps Jakušs. Es gribētu pateikt kaklā. Krāgā. Spēle uz malu, Valters Rāņķis. Ļoti precīzi nospēlē kontaktā. Piespēlē uz malu, Jānis Zalmans. Kā reiz piezīmē savam klubam. Jā, man liekas pat, ka Valters Rāņķis pats varēja aizmukt. Bet, tomēr šī piespēlētājs nojās, lai arī redzējām. Jā, atzīst pieredzi Valterim Raņķim, nākus klāt tādu lielisku kvalitāti, ka viņš dalās ar piespēlēm, un tas nes rezultātu. Jā. Taču viņš dosies savukārt izpildīt realizācijas sitienu. Baldons skatītāji to īsti neakceptē. Jā. Realizācijas sitiens ir lielisks, taču dēļ vēja nav precīzs. Bet vispār šos epizodi, tā var teikt, uztaisīja Jānis Priede. Kurš, jā, laukuma centrā, kā mēs redzējām, pārāva aizsardzības līniju, pēc tam aizsardzības līnija mazliet nespēja sagrupēties un caur Leno Brāmani kontaktu nonāca līdz Valterim Raņķim, kurš noved līdz Jānim Zalmanim. Vēl nekas nav zaudēts. Spēle tikai pašā sākumā. Tāpēc augsts, precīzs sākuma sitiens. Leno Brāmanis spēlē caur kontaktu. Jā, un redzējām, cik kāda bumba tomēr iznāca ārā. Valters Raņķis uz pretkustību, bumba tiek vest uz otru malu. Jānis Priede spēlēs ar kāju. Bumba. Ja viņi aizrupos, tomēr viņi aizrupos. Jā, pārsalīts un bumba tiks izspēlēta no 22 metru līnijas. Tātad cīņa tajā vietā, no kurienes Jānis Priede izsit šo te bumbu. Ja bumba būtu ielidojusi piezemējuma laukumā, un tur viņi būtu iesits Jānis Priede un piezemējuši Baldonieki, viņi būtu savā piezemējuma zonā, tad jā, būtu 22 metru izspēle. Pa labi Baldonē, šobrīd cīņa no tās vietas, kur Jānis Priede izdarīja sitienu. Un tur viens ir cīņa. Kristaps Jakušs par saspēles vadītāju. Ievadīs bumbu spēlē. Ievada spēlē. Jānis Priede neprecīzi izvada. Tik viegli viņam. Kaspars Jakušs, Valters Raņķis, divu cīņu. Valters nospēlē kāju. Un tiek konstatēta spēle uz priekšu. Baldons komandai cīņa par labu Miesnieku komandai. Un šodien fināla spēle. Es skatos, mums apkalpo visi lietuviešu brigādi, arī pa līnijtiesnešiem. Šo spēli tiesā visi lietuvieši. Jā. Tam ir savas priekšrocības. Valters Rāņķis, Jānis Zalmans, Egils, Gunārs, Valters, Kristaps Jakušs paspēja. Kontakts, nav atbalsta. Atbalsts ir atgriezies, taču bumba paliek augšā ciņā un ir jāatbrīvo spēlētājs. Tad jāatbrīvo spēlētājs, kurš ir bumba, kad viņš nogās zemē, viņš ir jāatbrīvo. Savukārt spēlētājiem pēc tam ir jāatbrīvojās no bumbas, ja viņš ir nogās uz zemes. Leno Brāmanis nospēlēs pretkustību. Andersons. Un tomēr skatīsimies, ko tiesneši pieņem. Jā, tiesneši pieņem lēmumu. Ir piezemējums. Tātad Andersons. Sauc par Urmas. Jā, regbī. Savā dzimšanas dienā veic piezemējumu. Cik te viņam paliek? Zini, nepateikšu. Ātrumā nepateikšu. Bet man liekas, ka 30 vai 31 pat. Jā. Tas nozīmē, ka šobrīd tas pieredzējuši spēlētāju vecums un pieredze šobrīd dominē. Pieredze dominē. Realizācijas sitiens. Ļoti tālu pie auta līnijas. Ir ļoti grūti iesist, jo leņķis attiecībā pret vārtiem ir salīdzinoši mazs. Rezultāts tātad 10-0. Paldies, vajadzētu bišķi saņemties. Jo. Viņi ir
Tas 10 vēl nav tas nav tas lielākā viņa problēma. Viņa ir tā komanda, kas var pārsteigt arī vēl tikai otrā puslaikā un atspēlēt liels starpības. Alters Raņķis izpilda sākuma sitienu ļoti augstu, precīzi paspēj spēlētāji zem tās. Egils. Gunārs Griecis. Nevienu kontaktā. Miksotās kontaktā. Tomēr bumba ir saglabāta, bet miesnieki jau ir paspējuši nostāties, kā redzam, pārāk ilgi tomēr tiek spēlēts. Kaspars Jakušs uzvelk uz sevīm divus aizsardzības spēlētājus, nospēlē uz Kristapu Jakušu, vēlreiz Kaspars Jakušs. Šobrīd Baldonī centīsies atspēlēt pārsvaru, un Leno nenotura. Valters Raņķis izdara precīzi paņēmienu. Manuprāt, šeit bija piespēles priekšu, jā, bumba tomēr izskita uz priekšu. Baldoni it kā saglabā bumbu, taču viņiem neizdodās varbūt tik ātri uztaisīt raku un dabūt to bumbu ārā. Man liekas, tāpēc viņiem nav šī te pārsvara. Miesnieki, kā bumba ir iznākusi ārā, kā bumba ir Baldonai, bet viņiem nav šī te pārsvara. Jā, bet mēs redzam, ka Baldona arī ir ļoti salīdzinoši spēcīga komanda un spējusi, neskatoties uz savu lokālo novietojumu, spējusi ļoti labi attīstīties. Viņi uzbruk no dziļuma, ļoti ātri spēlētāji. Tiesnesis konstatē Jānim Priedem pārkāpumu un sots par labu Baldonai. Šādreiz šo viltību Lietuvas tiesnesis pamanīja. Es domāju, ka Jānis Priede mēģinājis pieredzīt kaut kur tiesnesis varbūt nepamanā kādu. Jā, pieredzējušie, ka spēlētāji spēlē arī pret tiesnesi nedaudz un par tiesnesi un ar tiesnesi. Protams, katrā spēlē, kad tas tiesnesis vairāk un mazāk atļauj kaut kādas, pieļauj kādas kļūdiņas arī. Un tās pieredzējušie spēlētāji, gudrie spēlētāji mēģina izmantot arī. Kristaps Jakušs mēģina izspēlēt pats, mēģina nopirkt pretinieku spēlētāju uzmanību ar māņu kustību, taču tas neizdodas. Spēles man Dāvis Zagorskis ļoti precīzi nospēlēja laukumā. Un viņam apspēlē arī Valteru Raņķi, vai viņam būs atbalsts spēlētāji. Viņš patreiz nogājis zemē. Manuprāt, tomēr vajadzēja skriet uz otru pusi, jo tur bija galīgi brīvs vēl viens spēlētājs. Viņš tomēr ieskrēja tur, kur, protams, arī vairāk baldonieši bija, bet arī vairāk miesnieku spēlētāji. Ātri soda izspēle. Kristaps Jakušs. Un pa īso malu. Kaspars Jakušs, taču tiek izdīts autā. Izstumts autā. Jā. Autu regbijā mēs varam saukt arī par sesto vai septīto vai astoto vai vēl vienu laukumu spēlētāju, jo tie spēlētāji, kas spēlē gar laukumu malām, var izmantot autu kā sabiedroto, respektīvi aizsardzībā vadīt uzbrucēju, vest viņu autā un norādīt viņam, kur iziet. Jā. Tur jābūt ļoti pārliecinātam, ka šo spēlētāju to apstādinās. Tas gan. Citādi, ja to maliņu jāizmūk, tad viņu noķert ir ļoti grūti. Egils Āboliņš, Valters Raņķis aptur viņu. Tur tomēr tā bumba izripo ārā un sots. Sots par labu Baldonas komandai, jā. Jā. Es domāju, ka šeit būs ātri izspēle un turpatās vajadzētu gūt piezemējumu šādā situācijā. Egils pārcenšās. Izskatās, ka miesnieki jau kādu trešo reizi pārkāp savos 10 metros noteikums. Un pēc tādas sistemātiskas noteikuma pārkāpuma tiesnesis arī kaut kādā brīdī var piešķirt tehnisko piezemējumu. Gan tehnisko piezemējumu, gan viņš var arī izvēlēties vienu spēlētāju, kam nozīmēt kartiņu. Celtuno. Kas regbijā 7 ir noraidījums uz 2 minūtēm. Šķiet šausmīgi nedaudz, taču hokejā ir pierasta 2 minūtes var būt ļoti, ļoti ilgs un pietiekams laiks, lai izdarītu piezemējumus vai gūtu vārdus. Jau kārtējs sots. Finālspēlē noteikti. Dāvis Zagorskis. Piezemējums. Piezemējums. Un 5 punktu starpība. Vēl realizācijas sitiens. Kristaps Jakušs dodas uz realizācijas sitienu. Neizmanto visu savu laiku, sit pret vēju. Un
vēju pārreikinājis, un tādēļ Pirmais realizācijas puslaiks arī. ikdienas paliek par labu. LDE iesniegt nopietni gatavojās šiem turnīriem, un visi spēlētāji ar ļoti profesionālu attieksmi pieiet. Nu, tāpēc, ka viņiem šis nav vienīgais turnīrs. Viņi braukā arī pārzem turnīriem, līdz ar to. Un tur pretī nāk visi šādu līmeņu pretinieki, kā Kurša Livonija un Baldone, un vēl spēcīgāki. Tāpēc viņi ir pieraduši spēlēt. Āters Raņš uzsāks spēlē ar sākumu sitienu otrajā puslaikā. Gunārs Grieķis iet caur kontaktu zemē, atbalsta spēlētāju paspēju. Eno Bramans piebremzēja. Baldonai tomēr ir bumba paliek. Kristaps Jākušs meklē caurums pretinieka aizsardzībā. Egils Āboliņš spēle uz malu. Tomēr bumba izkrīt kaut nedaudz uz priekšu. To mums norāda lietuviešu tiesnesis un cīņa pa labu miesniekiem. Nu, droši vien no miesnieku puses tagad vajadzētu nospēlēt nedaudz prātīgāk, lēnāk. Galvenais nekļūdīties, nepazaudēt bumbu. Domāju, ilgāk spēlēt ar šo bumbu. Nedod tās iespējas tik daudz baldoniešiem. No. Miesniekiem, taču Baldone Saspēlēs Brāļa Andersonu. Diezgan uzspiež un izpelnās sodu. Nu, viņiem nekas cits neatliek kā cīnīties un mēģināt. Jānis Priede. Un mēģināt. Jā, tātad Baldone neatkāpās 10 metrus pie soda izspēles, kas ir jādara noteikti. Un tiesnesis tad iedod vēlreiz sodu un pārceļ sodu pa 10 metriem. Kā LDE miesnieku komandā uz maiņu ir iznācis Mikus Ozols. Jā, tātad spēka. Spēka spēlētājs. Jā. Patreiz atrodas uz malas ar 12. numuru un ir gatavs izmantot savas lieliskās ātruma priekšrocības, kas viņam priekš tāda auguma un spēka ir ļoti, ļoti unikāls. Nu, viņi varētu pielīdzēt Džonu Lomu, ne? Kādreizējam Maliņai. maliņai. Vēl nedaudz ātrumu viņam vajadzētu. Noved spēli līdz Mikum Ozolam. Mikus Ozols. Mikus tiek sapīts kontaktā un nespēja atbrīvoties no bumbas. Bumba ir uz zemes. Spēlē savā stilā, tikai kontaktā. Nu, Jā. un šeit Valters Raņš Valters tomēr Raņš. pamana, kad uz labo pusīti nav neviens un izmanto savu pieredzīti. Viņš varēs piezīmēt pats. Jā. Viņam līdz Es bija domāju, Gunārs Andersons. pats arī mēģinās realizēt realizācijas sitienu. Tātad 15-5. Nu. Tas jau paliek diezgan grūti sasniedzams, lai neteiktu nesasniedzams rezultāts. 2 piezemējumi pārsvars. Un plus vēl realizācijai arī. Realizācijai būtu jābūt, jo tieši pretim vārtiem Jā. tas ir godlieta realizēt. Plus Un vēl to tāda arī Valters realizācija. izdara. Tagad pat miesnieki varētu ielaist 2 piezemējumus pa stūrīšiem, un kur ļoti grūti būtu iesist realizāciju un tāpat. Bet es domāju, Baldone nav no tām komandām, kas padodas. Un Brāļi Jākuši ir ļoti impulsīvi spēlētāji, ļoti aktīvi spēlētāji. Viņi varētu radīt patreiz tādu kā vieglu viesuli. es domāju, ka tagad Baldone mēģinās ātri izspēlēt. Kārlis Vents ir parādījies laukumā, es redzu, 7. numuru arī miesnieku sastāvā. Baldone izdodas izcīnīt bumbu. Kristaps Jākušs. Kontaktā viņu nepaņem Jānis Priede. Viņš dodas kontaktā vēl savalkot vēl 3 spēlētājus. Tagad būtu jābūt ātrai spēles izvedai. Jānim tur neizdevās izmantot tevis pieminēto sabiedroto autu. Jā. Jānis Zalmans ātri ievada spēlē, taču tiesnesis uzskata, ka spēle ir notikusi spēle uz priekšu. Jā, nevis auts bija tikai pēc tam. Jā. Un tāpēc būs jāspēlē cīņa. Pa labu miesniekiem. Finālu, to mēs nepieminējām, spēlē 2x10 minūtes. Iepratim pārējiem, kad spēlē 2x7 minūtēm. Un tāpēc arī izturība šajā sporta veidā 4. dienas spēlē ir nepieciešama visvairāk. Un
faktiski dažkārt gadās, kad tieši visizturīgākā un fiziski sagatavotākā komanda vinē spēles. Šeit gan jāatzīst, ka pieredze Miesniekiem ir devusi, Miesnieku LDE komandai ir devusi vairāk nekā varbūt tā izturība šodienas spēlē. Jā, daudz tomēr grāķīši sanāk spēlē. Tā bumbiņa krīt no rokām ārā. Viņi nav apaļi. Tā ovāla bumba ir vieglāk noķert nekā apaļa. Katrā ziņā ovālā bumba lido tālāk nekā apaļā. Tas gan. Spēkcīņa. Kārlis Mēns mēģināja viltīgi ievadīt bumbu apkaļ cīņā. Tiesnesis neuzpirkās. Pārnestā nozīmē. Jā, protams. Grubins ir ļoti pieredzējis starptautiskās kategorijas tiesnesis. Viņa tēvs arī atzīts, ļoti plaši atzīts un augsts regbija funkcionārs. Augsts stāvošs. Kristaps Jākušs iet uz īso malu. Spēlē pret Miku Ozolu. Mikus Ozols. Redzam, Jānis Priede pilnīgi Jākušam pičpaunā uzlec. Bet tomēr Kārlis bumba Vēns tiek pazaudēta. nospēlē uz diviem spēlētājiem. Izved bumbu apakaļ Miku Ozolam. Mikus Ozols caur zemi. Andersons. Valters Rāņķis. Ātri uz malu Gunaram Andersonam. Gunārs Andersons nospēlē pretkustību. Paslīd. Saglabā bumbu. Gunārs Grieķis aizsardzībā spēlējot ir sagūstījis kopā ar Kasparu Jākušu. Taču viņam līdz ko spēlētājs noliek, tad vismaz cēli pie zemes. Tā viņš skaidās uz zemes un spēlētājiem viņu ir jāatlaiž. Jānis Zalmans spēlē pret savu klubu. Izved bumbu Andrim Andersonam. Kurš nenoķer piespēli. Varbūt šī piespēle bija nedaudz uz priekšu, taču es teiktu, ka šādas piespēles ir jāķer un tur būtu izveidojies jau 90% moments, es domāju, ka noteikti. Labi, ka ir veldzējošs vējš, jo patiesībā saule ārkārtīgi nogurdina un spēlētāji visu dienu ir pavadījuši saulē un slodzēs. Viņiem šis vieglais vējiņš palīdz vairāk. Taču tas nepalīdz realizācijas sitieniem. Valdāni provējs tomēr apskriet. Dāvis Zagorskis. Viņam tas izdosies. Tomēr Dāvi noķer. Dāvis arī ļoti tāds spēlētājs, un spēle uz zemes Miesniekiem. Pilnīgi pārliecinoši. Jā, tātad būtu nepieciešama ātri izspēle. Kaspars Jākušs ātri izspēlē. Kristupam Jākušam piespēle. Gunārs Grieķis iet pretkustībā. Jānis Priede precīzi nospēlē bumbu, spēlējot uz aizmuguri. Andris Andersons. Andersons aizmuks. Aizmuks no... Viņam atbalstā ir Valters Rāņķis, un Valters Rāņķis dodās pat taisno uz centru. Tomēr šāda līmeņa spēlēs ir, es redzam, ļoti svarīgs šis te atbalsts no komandas biedriem, kuri ir aizskrējuši līdzi, jo tas viens spēlētājs, kurš aizskrien, tas jau nenozīmē, ka ir piezemējums. Ja? Un spēlējot ar Miesnieku komandu arī ārzemju turnīros, tur vienam aizmukt ir ļoti grūti. Un tur ir viena vēl, otra piespēle, trešā vēl jābūt līdzi. Un tie komandas spēlētāji, kur ir visvairāk atskrējuši līdzi, tie arī uzvar visbiežāk. Bet tā ir arī fiziskā sagatavotība, protams. Mm. 24-5 rezultāts, un man liekas, kad Miesnieki tuvojās kārtējai uzvarai. Kā tu domā, Kristap? Es domāju, ka jā, neskatoties to, ka Māris Klūga patreiz dodās laukumā, kas ir vēl viens no Baldonas ātrākajiem spēlētājiem. Maz ticams, ka viņam radīsies tāda iespēja visu savu ātrumu izmantot. Runājot savukārt par ātrumu, lielākajā daļa Latvijas regbija 7 spēlētāji tomēr spēlē regbija 15, kur ir pavisam citas slodzes un trenējās regbija 15. Un kā jau mēs ar Māri iepriekš te runājām, regbija 7 slodzes ir stipri pielīdzinām tādam futbolam, jo spēlētājiem uzrāvienā jānoskrien vairāk par 30-50 metriem, dažkārt 60 un pat vēl vairāk metrus. Un tā ir ļoti... Man tas patīk. Jā, tev tas arī padodas. Tiek spēlēts partneri sauc un
partneri sauc šajā gadījumā palīdz. Tad nedautā Miesnieki ieliek 3 spēlētājus. Un Baldonai tomēr ir tikai 2. Jā, ne, arī 3 ir ienākuši. Nu, redzam, bet Baldoni nemaz neceļ savu spēlētāju. Jānis Sprieda nospēlē neprecīzi, kļūdās un spēle uz priekšu. Domāju, pie tāda diezgan pārliecinoša rezultāta. Spēle beigusies.